Marka Rotko māksla un suģistējošā personība joprojām rada rezonanses sabiedrībā un kā magnēts startautiski pievelk skatītāju uzmanību, īpaši ar mākslinieku oriģināldarbu izstādi. Bet 10 gadu pastāvēšanas laikā Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā notikuši daudzi mākslas simpoziju un plenēri. Pateicoties tiem, aug arī centra mākslas darbu kolekcija. Daļa no tās šobrīd aplūkojama Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā izstādē Rotko pavasars. Ir ļoti interesants stāsts, jo Daugavpils Marka Rotko mākslas centra kolekcija ir veidojusies vēl pirms mākslas centra tapšanas, un tās pirmsākumi ir saistīti jau ar 2003. Gadu, tieši pirms 20 gadiem šajā zālē tika eksponēti muzeja kvalitātes Marka Rotko oriģināla darbu kopiju darbi. Pēc tam radās ideja veidot mākslinieka vārdā nosaukto glezniecības plenēru. Vide, kurā kopš bērnības ir veidojušās Marka Rotko personības iezīmes un likt izglītības pamata, vieno arī Daugavpilī esošos māksliniekus. Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola jaunajā korpusā iekārtota izstāde Cilvēks ģēnijs Daugavpils, kur aplūkojama Sigurda Vīdzirkstas darbu sērija, Silvas Linārtas radošais mantojums, kā arī 20. Gadsimta 70. Gada Daugavpils mākslinieku grupas mākslas darbi un jaunākās mākslinieku paaudzes radošie meklējumi no mākslas centra glezniecības kolekcijas. Šajā izstādē satiekās dažādu paaudžu mākslinieki, mākslinieki ar dažādiem mākslinieckiem rokrakstiem. Un tā ir tā unikalitāte, kas viņus arī saista ar Marku Rotko. Šobrīd Marka Rotko mākslas centra kolekcijā ir vairāk nekā 3000 darbu, tāpēc tuvāko gadu plānos ietilpst mākslas krātuves izveide. Tuvākie plāni, kas ir iestrādāti mūsu attīstības stratēģijā, kas ir apstiprināti līdz 2027. Gadam, kas paredz Rotko centra papildinājumu ar mākslas krātuvi, kurā turpmāk uzglabāt tos mākslas darbus, kuri nāk ar katru gadu klāt un papildina mūsu pilsētas īpašumu. Tikmēr Daugavpils cietokšņu pulvera pagraba mūros iekārtotā keramiķa Pētera Martinsona māja svin pirmo dzimšanas dienu ar jauniem vides objektiem un mākslinieka keramikas skolotājus un iedvesmotājus Ritas Einbergus pirmo personālu izstādi. Gan Rotko centrs, gan cietoksnis gaida apmeklētājus arī šajā sestdienā gaidāmajā muzeja naktī. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.